Šoreiz karavāns dodas uz Siguldu. Nezinu tieši vēl uz kurieni, bet pa ceļam to noskaidrosim. Bija arī pagājušajā ceļojumā mazas niansītes, to pastāstīšu biku vēlāk, bet tagad dodamies ceļā un tā jau pa ceļam visu noskaidrosim. Skatieties, kāda interesanta mašīnīte. Pamāsim ar roku viņu. Sigulda 38. Par gabarītiem un kā iet pagriezienos. Redz, ko visu ļoti labi var redzēt. Skatieties pagrieziens pa kreisi un uz otru pusi. Līdz Siguldē mums palika 20 km. Tikko atzvanīja klienti un palūdza nogādāt karavānu uz Siguldas pludmales kempingu. Dodamies. Viena no svarīgām niansēm ir, ka jāpārliecinās, ka šī lūka ir cieta, jo vienam no klientiem sanāca, ka viņš braucot bija viņu neizvēris, un viņš kaut kādā brīnumainā kārtā ieraudzīja spogulī, ka viņa ir šādi nokritusi. Paveicās, ka viņa te arī palika stāvot, ka nenokrita. Sanāk, vajag pārliecināties, ka šīs cepiņas tagad viņa ir atvērtā pozīcijā, aizvērtā pozīcijā, viņām jābūt ar abām uz augšu šādi. Sanāk, aiztaisam ciet un pagriežam atslēdziņu uz augšu. Šī tagad ir ciet, šī ir vaļā. Tagad arī ciet. Obligāti pārliecinamies, ka nesanāk viņa vienkārši pa ceļam pazaudēt. Runājot par rokas bremzi, šādā veidā viņa ir atlaista, drīkst ar viņu braukt. Šitā viņa ir novilkta. Diezgan mānīgi izskatās, ka jau tagad viņa ir nolaista, jo it kā vēl ceļš uz turieni, kur iet, bet tagad viņa nav nolaista, nevar braukt. Braukt tur tikai tādā pozīcijā, ka viņa galīgi lejā ir. Tā kā tagad ir ļoti karsts laiks, protams, mēs taisam vaļā visas logas, lūkas. Tāda svarīga nianse pārvietošanas laikā logam jābūt ir aiztaisītam ciet uz šiem klipšiem. Nepietiek, ka vienkārši viņš šā pievērts, jo braucot ar vēju var atraut. Pārliecinamies, ka visi 3 klipši ir aiztaisīti. Un arī runājot par lūku, lūkai arī jābūt ciet, savādāk vējš viņu vienkārši noplēsīs. Vēl viena lietiņa, guļot, protams, mēs visus aizkarus aiztaisam ciet, bet braucot pārliecinamies, ka šie vidējie aizkari gan priekšā, gan aizmugurē ir vaļā, jo tad var mašīnas atpakaļgaitas spogulē redzēt pa vidu, kas brauc aiz mums. Visi pārējie aizkari nav tik svarīgi, viņa var būt arī ciet, bet pārliecinamies, ka vidējie ir vaļā. Tuvojamies jau, palika 6 km. Jau braucam pa Siguldu. Redz, ko mūsējais pie bobsleja trases. Mūsu klienti šobrīd atrodas šeit, Tarzāna parkā. Varam viņam pamāt ar roku, bet mums palika 200 metri līdz Siguldas pludmales kempingam. Esam dabraukuši, tā jau kaut kādi automājas un karavāniņi stāv. Redz, ka cilvēki no Čehijas atbrauca. Iesim uz recepšanu, skatīsimies, kas un kā. Jā, nu kādam interesē, redz, ko arī cenas uzfilmēšu. Var arī kanajas paņemt uz īri un vienkārši ar mašīnu atbraukt 3 eiriki. Esam galā, samaksājām 34 eiro, sanāk par vienu nakti karavānu un par 4 cilvēkiem. Vienojāmies, ka nopirkosim viņu kaut kur šeit, viņu paši mazliet pastumis viņu pa kreisi atpakaļ uz priekšu, bet tāda smuka te vietiņa ir, tā kā ācējam vaļā un dodamies mājās.
Jums pagāja 10 sekundes, man pagāja 2 dienas. Dodamies pakaļ karavānu. Šodien laiciņš vairāk nav tik forši lietus līst. Tā kā noteikti ceļš arī būs lēnāks. Skatieties, kā karavāns nolīmiņots ir. Priekša sanāk ir mazliet augšā, pakaļ aizmugurē, lai grīda līmenī būtu. Re, kamēr dabrauca līdz Siguldai, laiciņš palika foršs. Tā arī pagāja tās 2 dienas, pārbaudam, vai strādā lampas, visu pieaķējam, piekabinam un dodamies uz mājām. Un ja varbūt arī tev interesē tāda lieta, varu atrast karavānu, jebkur uz Latviju, varbūt pat uz Baltiju. Tā kā, ja kas, sazinies ar mani, zvani, raksti, gaidu ziņu.